Vislabāk mums iet tad, kad esam kopā ar savējiem. Tāpat ir ar spilves gurķīšiem. Tie vislabāk iet kopā ar draugu būšanām un tikpat labi tie iet uz riņķi. Savukārt, ja gadās pašot par strīpu ar liesmiņu, gaļiņai nāks talkā uzkoda mērce, kas labi iet kopā arī ar pusnakts uzkodām. Ievārījums? Nu, tas iet kopā gan ar vēlām brokastīm, gan lielo karoti, gan kāro zobu. Mums ir viss, kas vajadzīgs, kad esam kopā. Spilva labi iet kopā!